Esiet sveicināti visi viens TV skatītāji un klausītāji. Šodien pie manas studijā ir Latvijas futbola izlases galvenais treneris Dainis Kazakevičs. Sveiks, Daini! Labdien, sveiki! Izrādās, mēs esam no Jelgavas, jā? Nu, es neesmu no Jelgavas, bet es ļoti ilgu laiku pavadīju Jelgavu, un tu izrādās tur futbolu spēlē, jā? Jā, jā. Nu, pastāst, kā tu iesāki Jelgavā un kāpēc es tev tur neredzēju? Kur tu spēlē? Nē, nu varbūt jau nesakrīt. Mums bet mums ir viena lieta, kas sakrīt, mums ir treneri jā, kopīgi. Mums ir viens treneris, kas ar ko mums abiem dzīve krustojās. Un Andris Brakovskis, un es domāju, ka mēs abi ar siltiem vārdiem viņus varam atcerēties. Bet tā, kopumā jāsaka, ka Jelgava, manuprāt, mūs vieno ar to, kad gan tu tur spēlē, gan es tur spēlē. Labi, es domāju, ka es... Bet mēs bijām čempioni. Jā, nu, es biju tālu no tā līmeņa, tā kā, bet fakts kā tāds, ka priekš manī tā ir mīļākā pilsēta, un es nekad vispār neizskatīju iespēju, kad es varētu dzīvot kaut kur citur, kā tikai Jelgavā. Labi, bet kāpēc futbols? Nu, zini kā, laikam tas ir vēsturiski nācis no bērnības. Es bērnību augu tādā mikrorajonā, kas bija padomju oficieru mājas, kur bija. Un tur, principā, viss bija krievu džeki, čaļi. Nu, ko mēs darījām? Mēs dragājām futeni no rīta līdz vakaram. Un tad, kad sētas džeki gāja pieteikties sporta skolā treniņu grupā, es arī aizgāju ar viņiem kopā. Un tā sāk futbolu, un tā arī, bet tu tā kā piedzimi Bauskā, bet... Jā, bet es uzreiz jau bērnībā pārvācos Jelgavu, un starp citu man bija viens tāds posms, tā kā to arī stāstīja, kad es arī basketā mazliet trenējos, jo es savukārt mācījos latviešu skolā. Kurā? Otrajā vidusskolā. Otrā vidusskolā, un tad bija atnācis treners Eglīts, kurš formēja treniņu grupas, un viņš uzaicināja džekus, un tanī brīdī, kamēr treniņi nesakrīt futbolam un basketam, bija kaut kāds laika posms, kad es vienlaicīgi trenējos gan vienā, gan otrā, ņemot vērā, ka es biju akcelerāts. Tas arī mums ir kopējs. Jā, tā kā redz, kā ir arī lietas, kas mums kopējs. Un man šajā ziņā arī, tāpat kā tevi interesē futbols, man es labprāt arī skatos basketbolu, un vispār es esmu no tiem cilvēkiem, kurš noteikti pretnostata sporta veidus. Man patīk lepoties ar daudziem Latvijas sportistiem, ar sporta veidiem, un es domāju, ka tas ir labi, kad ir plaša izvēle. Skaidrs, mēs tur varam runāt par to prioritātes, neprioritātes. Es tik dziļi neiešu, bet visādā ziņā es principā skatoties vai olimpiskās spēles vai pasaules Eiropas čempionātus vienmēr ar vislielāko prieku fanoju arī par citu mūsu īpašu komandas sporta spēļu spēlēm un rezultātu. Nu, man šīdienas sarunas tēma būs basketbols un futbols, tāpēc, ka tu esi sācis ar jauniešiem, es sāku ar jauniešiem, un tu izlases trenēji juniori, es trenēju, un arī lielo izlases, un mēs arī, tā kā mums ir tas ceļš kopējs, un es, mans jautājums ir, kāpēc, nu, tēma lielākoties, kāpēc Latvijas futbolā tā sagatavošanas sistēma ir daudz sliktāka nekā basketbolā? Te ir ļoti daudz faktoru, varbūt pasaka savus novērojumus. Nu, pirmām kārtām es domāju, ka mēs mazliet tā vēsturiski paskatīsimies, nu, manuprāt, basketā ir bijuši tomēr nu, spēcīgi treneri. Tradīcijas. Tradīcijas un spēcīgi treneri īpaši jau jaunats līmenī. Futbolā bija atsevišķi arī spēcīgi treneri, bet tomēr viņi bija mazāk, īpaši jau, teiksim, ja mēs paskatāmies ārpus Rīgas. Otrām kārtām es domāju, ka, es nezinu, kā ir basketbolā, es neesmu to tik dziļi pētījis, bet futbolā, ja mēs runājam par vārdu sistēmu, tad vārds sistēma nu, eksistē ļoti īsu laika periodu, un cik viņa laba vai slikta, manā skatījumā mēs varēsim redzēt nu, tuvāko 5 gadu laikā, kad vispār pirmie kaut kāda šīs te sistēmas rezultāti var nākt, jo faktiski tas, uz ko bāzējās zināmi futbola rezultāti un izaugsmi pirmām kārtām ir vēl padomu savienības laikos šīs te specklašu sistēma un atsevišķu spēcīgu treneru darbs spēlētāju sagatavošanā, jo ja mēs paskatīsimies izlases, mēs redzēsim, ka tur ir nu, faktiski Daugavas sporta skolas un mazliet arī Rīgas futbola skolas, bet pārstāvā Daugavas sporta skolas audzēkņi, tie, kas no dažādiem vecumiem izgaida caur šo te specklašu sistēmu. Un tad ļoti būtisks atslēgas moments bija 90. gadi, kad 90. gados bija sarežģīts laiks, un Guntis Indriksons bija tas cilvēks, kurš... Lai arī no daudziem neviennozīmīgi vērtēts, es varu pateikt tikai vienu, es viņu ļoti cienu par to, ko viņš izdarīja priekš futbolu. Tanī laikā, jo viņš izveidoja Skonto komandu, halli, bāzi, uzticējās trenerim Starkovam un sistēmiski no tiem jaunajiem čaļiem,
principā izveidoja komandu. No kurienes viņi radās tie spēlētāji? Kā jau es teicu, no šīs te atsevišķas... No padomu sistēmas. No padomu sistēmas, jā, no spēcklašu sistēmas, no Daugavas sporta skolas, kur treneri kvalitatīvi strādāja un sagatavo šos spēlētājus. Tad, nu, skaidrs, basketbolā ir tradīcijas labāks. Kāpēc, teiksim, nu, mēs kādreiz, kāpēc es aizgāju, piemēram, no futbola? Es tāpēc, kad mums bija 89% krievi, un vienkārši, saprot, nu, tas nacionālais jautājums arī ļoti svarīgs. Kāds viņš tagad ir? Īstenībā vispār futbolā daudz, kas ir būtiski mainījies. Pirmām kārtām, kas ir mainījies, ir, protams, futbola pieejamība mainījusies. Jo es domāju, viena no sistēmas sastāvdaļām, kas ir pozitīvais stāsts, lai gan arī mēs šajā ziņā no daudziem Eiropā atpalikām, bija šo te sintētisko laukumu izveide. Un līdz ar to arī, teiksim, sporta skolu, klubu izveide. Un šobrīd var teikt viennozīmīgi, ka nu, latviski runājošie treneri ir 85-90% futbolā. Un tas, ka futbola popularitāte jaunatnes vidu ir ļoti liela. Viņa saistīta ar daudziem faktoriem. To es zinu. Viens, viens no lielākiem faktoriem ir kāds. Pirmām kārtām, kad vienkārši pieejamība ir labāka, jau agrīnā vecumā ir daudz klubi un skolas, kur piedāvā nodarboties. Otrs moments, bez šaubām, ir tas, kad ir vecāki, kas tajā redz arī zināmu nākotnes finansiālo potenciālu. To mēs zinām. Tas ir visos sporta veidos. Jā. Vecāki tur ir gan drīz vai visvai. Nē, es pateikšu vienu interesantu faktu par basketbolu un futbolu. Nu, kāda man bija starpība? Es arī spēlēju pie VF sporta skolā līdz 12 gadiem, un tā kaut kur es neatceros, cik gados mums bija Prietkalnē nometne, kurā bija 10 sporta veidi, un arī bija Rīgas futbola skola, nu, kas bija galvenā, ja? Vispār visā padomu sistēmā. Un tad mums bija turnīrs, futbola turnīrs, un basketbols vinnēja futbolu, es saprotu. Tas toreiz, tāpēc, ka basketbols viss spēlēja futbolu. Mm-hmm. Par treniņos spēlēja 50 uz 50. Nebija tā, tagad tā specializācija. Kā tev prāt, viņi, nu, vismaz kā es redzu, ja, visu tā sagatavošana aizgājas uz specializāciju. Kā tu varbūt nokomentēt situāciju futbolā? Es domāju, ka vienīgais ceļš, kā mēs varam pretendēt futbolā uz panākumiem, ir, ja mēs līdz noteiktam vecumam sabalansējam specializāciju multisportu. Ja reāli mēs saprotam, ka šī te bāze līdz 8-9 gadu vecumam, jā, tas var būt futbola klubos, jo konkurence starp sporta veidiem ir, un mēs gribam, lai tas bērns nonāk futbolā, bet skaidrs, ka tur ir vajadzīga vingrošana, skaidrs, ka tur ir vajadzīgas citas sporta spēles, vai skaidrs, ka tur ir vajadzīgas akrobātikas un daudz citas lietas, kas šīs te pamata kustību iemaņas attīsta. Un šajā ziņā arī strādājot man federācijā par sporta direktoru, mēs ļoti centāmies un arī šobrīd cenšamies šo te virzienu attīstīt, jā, lai tas bērns nonāk futbola klubā, ja reiz mēs konkurējam par tiem bērniem, bērnu skaits visu laiku sarūk Latvijā, un tā konkurence viņa ir diezgan nežēlīga, īpaši tālāk no Rīgas. Bet tajā pašā laikā ir būtiski, lai mēs viņu nespecializētu pārāk ātri, jo faktiski, ja mēs runājam, kāds tad ir plus un mīnus. Nu, plus ir vienīgais tas, ka tu agrīnākā laika periodā var sagatavot tādu komandu, kas mazajos vecumos vinnē, jo viņi ir apmācīti. Un pēc tam visi iet uz šitā, ja? Jā, nu viņi jau ir pārēdušies, noguruši, plus mēs neesam izdarījuši svarīgas bāzes lietas tieši fiziskā attīstībā. Būt, ja? Tas ir liels mīnus. Bet vēl kas ir? Kāpēc mēs neesam spēlētāji no konkurētas spējīgi? Nu, es teikšu tā, vispirms paskatāmies, kas kopumā šobrīd ir tieši izlases kontekstā, mēs skatāmies. Nu, tas ir, ko es gribu sarīt. Jā. Izlases kontekstā šobrīd to pamatu veido futbolisti aptuveni 95. Gadā dzimušie. Tas nozīmē, tā, ka 4 gadu, 5 gadu neatkarīgs bērni. Jā, tas nozīmē, ka 10 gadu vecumā, kad viņiem pa īstam tur vajadzēja daudz ko darīt, tas bija 2005. Gads, tas bija tieši laiks, kad mēs bijām Eiropas čempionātā, un ka mums likās, ka visi ir tik forši, un ka tas ir tādas sistēmas, panākums, lai gan tas panākums lielā mērā, manuprāt, bija atsevišķi konkrētas klubu sistēmas, konkrēta trenera un spēlētāja panākums, jo mēs atceramies, ka Eiropas čempionātā tanī brīdī Latvijas izlase bija viena no vecākajām izlasēm vispār, tur pēc vidējā vecuma, un tur bija daudz spēlētāju, kas bija nospēlējuši 80-90 spēles izlasētas nozīmē, kas ir interesants fakts. Pieredze liela, jā. Pieredze liela, un viņi to ceļu bija izgājuši, jo, ja mēs skatāmies sastāvjevs, Rubīns, Pahars, Laizāns un daudz citi, kas Verpakovskis. Skaitā, viņi visi sāka jau izlasē spēlēt 18-19 gadu vecumā. Tas nozīmē, ka tie, kas tanī brīdī tur izlasē, bija vecie spēlētāji. Vai mākslīgi, vai dabīgi zaudēja konkurence, bet tur tika ļoti apzināti likts uz to, ka šī ir tā mūsu jaunā paudze, ar ko mēs rēķinamies. Skonto, Eirokausi, Latvijas čempionāta uzvarēšana, sadraudzības kausa, nacionālā izlase. Un gala rezultātā tas akumulējās tajā, ka mēs bijām spējīgi izmantot iespēju. Bet
tas nebija sistēmas augsts, tas bija principā konkrēta kluba modeļa panākums, ko mēs varējām izmantot arī Latvijas izlases labā. Nākamais tās ir par to, ka šī te uzvara mums nedeva neko nākotnē, jo mēs neko... Kā vienmēr. Jā, ļoti bieži. Parasti, nu, ka krīt pēc zoles nāk krišana, ja? Jā. Apmēram šis stāsts. Un tad sanāk, kad 2005. Līdz 2013. 14. Gads, tie bija 8-9 gadi, kad daudz mūsu konkurenti, jo mums jāsaprot, mēs jau nekonkurējam ar basketbolu. Mēs konkurējam ar citās... Bet mazās... Nē, mēs konkurējam valstī par cilvēkiem, bet es runāju par rezultātiem. Mēs konkurējam ar Melkalni. Kā viņi attīstās un kā mēs attīstamies, kā viņi iegūt to resursu naudas, mums var pateikt, ka futbolā ir daudz naudas un bez šaubām futbolām ir daudz naudas un notiek, ka tie, kas diskutē par to, ja man būtu tur 7 miljoni, es to un to izdarītu, nu nezinu, kurš ko izdarīt par 7 miljoni, tas ir katram izaicinājums, bet fakts kā tāds, ka šajā te laika posmā šie bija tie puiši, kas ir izauguši un šobrīd nacionālā izlasē 25 gadīgi, kad principā skonto jaunatnes sistēma pakāpeniski beidza savu darbu un niša nebija aizpildīta. Vēl nebija tās masveidības, kas ir tagad, vēl nebija tie klubi, tās metodikas, tās prasības, tās sistēmas. Un sanāca vēl tādā laika posmā problēma radās ar to, ka arī naudas daudzums futbolā pakāpeniski Latvijas futbolā gāja prom. Aktualizējās totalizātoru problēmas, tad pārējais vecumā no pieaugušo, uz pieaugušo futbolu, un tu kā jauns džeks nokļūst komandā, kurā tu brīžiem skaties, kad ir viens pieredzējis spēlētājs, kurš pat spēlēs izlasē, kurš nezin, kāpēc nostājas aiz vārtu stabu tanī momentā, ka viņam kaisargam jāiesit bumba. Un tas viss kompleksais moments ar to, ka sistēma nebija, mēs nokavējām to, kad ieguldīties, jo, teiksim, infrastruktūrā mēs sākām ieguldīties reāli 2008-2009. Gadā. Reāla sistēma par kaut kādu sagatavošanu, par jaunatnes kluba akadēmijas sistēmu, par kaut kādu kontroli no federācijas puses un prasībām atnāca 2013-2014. Gadā. Tas nozīmē, ka uz to brīdi mēs skrienam tam vilcienam līdzās un šobrīd tas, ko mēs darām jaunatnes segmentā, labi vai slikti, bet mēs to varēsim redzēt, nu, tagad Raimonds Krolis ir 2001. Gadā dzimusi futbolists un es domāju, ka šī te paudz 2000. Gadi, tas nozīmē, ka viņi aptuveni 10 gadi bija 11., 12., 13. Gads, kad kaut kas sākās. Nu, pēc kādu 5 gadi, ja? 5-6 gadi mēs varēsim reāli redzēt. Es nesaku, ka mēs redzēsim tikai izcils rezultāts. Nu, vai ir kāda redzama jaunatnē? Vai tu seko līdz jaunatnē? Protams, ka es seko, es ļoti labi pārzinu. Problēma ir viena. Šobrīd ir būtiski mainījies viens moments. Uz doto brīdi Latvijā nav, manuprāt, neviena augsta līmeņa kluba, kurš tic Latvijas spēlētāju potenciālam un nodarbojas ar to. Tas nav interesanti nevienam. Šobrīd ir cīņa par to, lai vinnētu Latvijas čempionātu, lai tiktu Eirokausos. Un, protams, ka tādā cīņā daudz vienkāršāk un ātrāk paņem gatavu serbu. Labi, meta. Meta ar to nodarbojās. Meta strādā, manuprāt, strādā ļoti kvalitatīvi, bet ir jau jautājums citā, ka viņi nodarbojas jaunats futbolists trenēšanu. Bet, lai kvalitatīvi ievestu to futbolistu profesionālā futbolā, līmenī, tev jāspēlē augstākā līmenī, jābūt augstākam rezultātam blakus treniņu procesā, jābūt pieredzējušākiem meistariem, no kā tas jaunais spēlētājs var kaut ko paņemt. Un tad mums sanāk tā, tur, kur tie meistari ir, tur labākā gadījumā ir 1-2 statisti. Protams, ka te var teikt, ja tas spēlētājs ir ļoti stiprs, viņš tāpat izsitīsies, Tobers. Bet tādi būs 1 vai 2. Un tad vēl jāsakrīt visam pārējiem, lai viņš pa tām karjeras kāpnēm aiziet augstāk. Ja mums tādi būtu 11, 12, 13 cilvēki vadošajās 3, 4 Latvijas komandās, es nerunāju par Spāniju vai Angliju, par Latviju. Jo, ja kāds domā, ka šobrīd mūsdienu konkurences apstākļos, ka futbolu jākonkurē arī ar visu Āfriku un Dienvidameriku, futbolistu ziņā Eiropas tirgu, tu vienkārši vari 15 gados vai 16 aizbraukt uz ārzemju akadēmijām, ko darīja vienu brīdi diezgan daudz spēlētāji. Basketbolā ir tā, tagad kādreiz, kad bija Valter basketbola skola brocēni, mēs gatavojam jau klubos un spēlētāji bija gatavi. Tagad tendence 15 gados visi brauc prom. Tāpēc, ka netic nevienam Latvijas klubam. Kāda situācija futbolā? Teiksim, vai, ja ir labs spēlētājs, viņu var tā vienkārši nu, aizmakšķerēt prom, vai kāda ir tā situācija? Nu, piemēram, tāds talants parādās kaut kur. Vai ir vispār tāda talanta? Futbolā tā situācija ir dažāda. Ir spēlē... Ne Latvijā, es Es pa Latviju. Ir spēlētāji, kas uzticās vietējiem klubiem, paliek Latvijā un trenējas. Un Raimonds Kroļu piemērs, kas tagad nacionāli izlasē, viņš nāk no metas un uzticējies ar klubam un gaida to momentu. Domāju, tulīt viņš kaut kur aizbrauks. Ir savukārt spēlētāji, kas 15-16 gadu vecumā brauc uz akadēmijām, jo ārzemju akadēmijas viņiem, vai ārzemju klubi viņiem ir, nu, teiksim tā, divas
visizplatītākās pieejas. Viena pieeja, ka viņš paņem vēl spēlētāju tādā vecumā, kad viņš viņu legāli var paņemt un vēl viņu var pamainīt, izmantot viņa kaut kādas iedzimtās labās īpašības. Cik tas ir vecums, kad var pamainīt? Nu, principā viņu skatījumā 15 gadi, 15-16 viņi vēl mēģina to darīt, tad ir 3-4 gadi, kamēr viņš līdz 19 gadiem ir tanī sistēmā, bet pēc būtības tas neko negarantē. Jo tu esi tanī sistēmā un tāpat kā beidzot jaunatnes skolu Latvijā, arī tur Sampdorija komandā, tiks viens vai divi labākie no tās jaunatnes komandas. Visi pārējie vēl Dabiski. Divus, trīs sados nolamā kaut kur, lai... Gaļas mašīna. Ja? Gaļas mašīna, un tu būs ārā. Un nākamais. Un šobrīd ir tāds piemērs. Mums bija 2099. Gadā dzimušo spēlētāju skaits vairāk kā 10, kas bija Vācijā, Itālijā, Anglijā, jaunatnes skolās, jaunatnes akadēmijās. Šobrīd neviens no viņiem Nav neko. Šobrīd nav parakstījis līgumu ar pirmo komandu. Vienīgais izņēmums ir mazliet jaunāks 2002. Gada spēlētājs Edvards Daškevičs, kurš šobrīd ir Anderlektā, pietiekam talantīgs. Tad mums ir arī šobrīd Vācijā spēlētājs, viens tāds laba līmeņa, kurš varētu iešaut. Tie jaunie spēlētāji, kuriem ir potenciāls, viņi ir, bet tas jau neko nenozīmē, jo pārēj uz profesionālo sportu, Tā ir sarežģītākā lieta. Es to zinu. Es to, tāpēc, es tāpēc saku, es, man interesē, nu, vat, notika kvalifikācija, kvalifikācijas izlozes uz pasaules čempionātu. Ja? Nu, visi tev šobrīd vaino par to, nu, kāpēc Latvija piektā grozā. Ja? Labi, ka nav sestā, apmēram tā. Apmēram. Nu, tie rezultāti ir pamēram. Bet es to sarunu gribu ievirzīt to, bet resurs, kāds ir resurs? Ja? Nu, labi, tev pārmet tur, tu nepaņem kreiso, tur aizsarg to, tu neņem kur kaut kādu karašausku to, šito. Bet tas kopumā situācija jau nemaina. Nu, zin kā, bildi pirmām kārtām, es domāju, tas, ka pārmet, tas ir pareizi un loģiski, jo rezultāti nebija tādi, uz kuriem mēs pašcerējām. Viennozīmīgi tie, kas loģiski saprot, viņi saprot, ja nu mēs pirms pirmās spēles ar Andoru vienu treniņu aizvadījām kopā un viņi iziet uz laukuma, tad droši vien vēl man tā ietekme tik liela viņa nevarēja būt. Kopumā es teikšu tā, es domāju, ka Latvijai šobrīd ir pietiekams resurss, lai mēs izveidotu vidusmēra tādu kaujniecisku komandu, kurā ar spēles organizāciju, ar pašadevi var konkrētās spēlēs spēlēt uz pozitīvu rezultātu, bet diez vai var risināt kaut kāds liels uzdevums, jo lai risināt liels uzdevums ir vajadzīgi spēlētāji. Mums šobrīd ir spēlētāji, kuriem ir Dažiem no viņiem ir potenciāls pakāpties savā karjerā arī augšā. Es domāju, viennozīmīgi, tur tas pats Jānis Ikaunīgs, tas pats Gutkovskis, tur ir uzvārdi, kuri var nonākt labāk līmeņu vēl klubos un var savu karjeru attīstīt viennozīmīgi. Un es domāju, ka tas spēlētāju līmenis un potenciāls, kāds viņš ir, viņš mums dod iespēju šodien, šobrīd, cerēt uz to, ka mēs, ja mēs runājam kaut kā šajā grupā, skaidrs, ka, nu, apmēram... Izloze nav laba. Nu, piemēram, Norvēģija, ja? Nu, tur ir super talanti, ja? Ja? Tur, no kurienes tie tādi radušies? Nu, vienkārši tur Holands, tas vispār ir top 5 spēlētājs vispār. Jā, no Norvēģijas, es domāju, ka tas jau nav nekas jauns. Es domāju, jā, bet diezgan... nu, tagad pēdējā laikā. Jā, viņiem ir šis te spiltais. Milānā viņiem. Jā. Visos lielos klubos pa vienai zvaigznei. Viņiem ir spēlētāji, viņiem ir Anglijas Premierlīgā tradicionāli vienmēr spēlētāji, kas spēlē. Daudz, un šajā ziņā, nu, es tikšu tā, man šī grupa liekas pozitīva no kāda viedokļa. No tā viedokļa, ka mūsu Latvijas spēlētāji, mūsu komandai, ja mēs būsim konkurētspējīgi un mūs nedauzīs, bet mēs spēsim cienīgi spēlēt ar viņiem, mums ir iespēja būt uzmanības lokā, spēlētājiem ir iespēja nopelnīt kādu jaunu kontraktu un augot spēlētāju līmenim, mums ir cerība, ka tas komandas līmenis augsts, jo īstenībā tu jau pats saproti, kā ir izšķirošais, ir, ko tu dari ikdienā, kur tu trenējies, uz kādos ātrumos, cik ātri tu domā, pieņem lēmumus un tā tālāk. Un jo augstāks ir tavs komandas līmenis un kluba līmenis, ja tu reāli spēlē, jo lielāks izredzes, ka mēs arī kā izlase kaut ko varēsim izdarīt. Tāpēc šajā ziņā varbūt tas, nu, esot piektajā grozā, mums ir grūti cerēt, ka mums būs kaut kā tāda. Jā, es gribētu tad pāriet pie tās nācija kausa, bet šim, ko tu kā treneris ieguvi vai neieguvi, kad tu sāk kontrolēt to komandu vai kurā spēlē tu sajūti, nu, ka tu kaut ko var izdarīt kā treneris? Nē, es domāju, ka tur katru nākamo nometni, es pirmām kārtām uzreiz diezgan apzināti gāju uz vienu lietu. Atklāti, es saprotu, ka kāds par to nav apmienāts, bet es to uzreiz teicu, ka es iešu uz to, lai mēs spētu izveidot komandu, kas vismaz nu, nākamajā posmā. Bet atceries, kas bija pirms? Jā? Komanda 0-5, tad bija, es varēju pēc pirmā puslaika.
tagad tāda situācija. Nu, protams, pretinieki līmenis, pretinieki, jā, bet šobrīd es domāju, nākamais gads parādīs, vai mēs šajā ziņā esam progresējuši. Es domāju, ka mēs progresējam. Un komandu izdevās izveidot pietiekam kaujinieciski un arī iekšējā komandā, teiksim, tā vēlme panākt rezultātu bija diezgan liela. Otra lieta, mēs izvēlējamies spēlētājus, ar kuriem mēs redzam, ka mēs vismaz to vidusmēru tādu komandu varam uzbūvēt, jo tu jau pats zini, kā ir komandas sports spēlē. Tu citreiz paņemot vienu, divus spēlētājus, kuri neiet arī kopējā bildē kopā. Tur būs konflikti, ja? Un tā tālāk. Un tu nepanāksi, ka to dara, ko tev vajag arī tie, kas būtu spējīgi to darīt. Ja tur mēnešiem jūs būtu kopā, cits tā, jautājums. Nu, tur var trīs dienas līdz spēlē, divas dienas līdz spēlē mums ir izlasē. Jā, var mēnesi, ja tevi, kā PSS izlasē, mēnešiem trenējās kopā. Jā, tā ir cita lieta. Jā, tā ir šeit ir... Es domāju, ka tas iegūms ar katru nākamo nometni, skaidrs, ka trešajā nometnē jau tā pārliecība bija lielāka un sajūta bija tāda, ka tie spēlētāji jūt. Protams, ka priekš mums bija diezgan liels sitiens pa galta zaudējums Maltai. Nu, tas arī tāds bija diezgan... Jā, bet faktiski, ko var teikt... Liktenīgs. Jā, bet faktiski, ko var teikt, es domāju, ka tas, ko mēs ieguvām, mēs principā par šīm te trim nometnēm jau izveidojam komandu, spēlētāji saprat, ko mēs no viņiem gribam spēles ziņā. Un mēs necentāmies, nu, teiksim tā, ka tik... Lai rītā vinnētu Andoru, paņemam da jebkuru, izliekam uz laukumu, cerēsim, ka vinnēsim. Jā, un reitingu pacels it kā, jā, bišķi. Pa divām vietām. Jā. Un pēc tam tas mēs atgriezīsimies pie tā paša jautājuma. Jo tas jautājums vienā brīdī viņš bija jārisina. Un uz doto brīdi, es domāju, mēs esam pavirzījušies uz priekšu, mums ir kodos, mums ir skaidrs saprat, kā mēs gribam spēlēt. Un šajā ziņā mēs esam progresējuši. Rezultātu ziņā rezultāts bija slikts. Tur vispār... Kas pietrūka, tavuprāt? Nu, pirmām kārtām, manuprāt, pietrūka... Nu, ļoti daudz momentu nerealizācija. Pārliecība. Es paskatījos ar ikauniekam, nu, tik daudz. Jā. Kas tas ir? Tā nav tāds killer instinkts? Nu, tevi moments. Nu, tevi, jā, tā ir meistarība. Tas viss ir kopā. Tā ir meistarība, tā ir pārliecība. Tad, kad tu pēdējos trijos gados spēlējot vinnē vienu vai divas spēles, tava sajūta, tu zini, kāda ir. Tad, kad mēs esam pēdējo reizi no spēles iesituši tur cik gadus atpakaļ. Visu laiku tu uzskaiti katru reizi. Jā, nē, nu, bet tā arī ir problēma. Skaidrs, ka mēs šobrīd risinām citiem momentam. Nevaram tik daudz no spēles iesist. Sitam no standarta situācijām. Gols jau ir gols, viņš jau visādi skaitās. Bet šis te pārliecības trūkums, šis te komandas spēles veidošana, ne tāpēc, ka es gribu piesaukt to pašu Andoras spēli, bet skaidrs, ka pirmās Andoras un otrās Andoras spēles lielākā atšķirība bija komandas spēlē. Un tas, kā mēs tos momentus veidojam, un arī zināmā mērā pārliecībā, kā mēs viņus realizējam. Šajā ziņā, protams, vēl kas jāsaka, nu, ir pilnīgi atšķirīga spēles stratēģija, kā mēs spēlējam Nācija līgā. Tā vispār mums bija pirmā pieredze, kur mēs esam kaut kādā veidā favorīti. Pat iepriekšējā Nācija līgā, kur bija Kazahi, Grūzīna un Andora, nu, mēs tur kaut kur aiz muguras ar cerībām, ka mēs kādam iekodīsim. Šobrīd no mums gaidīja uzvars, un tā ir vēl viena lieta, pie kā spēlētāji starptautiskā līmenī nav pieraduši. Viņi nav pieraduši pie spiedienu. Tie mūsu spēlētāji. Lai, nu, kad tev ir jāuzvar. Jā, kad tev ir jāuzvar, obligāti. Un nevis tas, ka tie tur atbrauc spēcīgāk, un tu var kaut kādas kļūdes atrast. Jo tā ir liela starpība, kad tu izēji uz laukuma, un tev nav ko zaudēt, tu var tikai iegūt. Tikai iegūt, jā. Tā ir viena spēle, un viens stāvoklis tavs, un pavisam cita lieta, kad no tevi viss gāja tikai vienīgi uzvar, un saprot, ka 70. Minūtu mēs neesam iesituši. Un tu esi spēles beigas, un tad pretinieks sāk vārtīties, dod vēl tev pa kājām, tevi noprovocē. Tas viss ir jautājums, kurā tev ir jāmācās, jāvirzās priekš un jābūt spēcīgai komandai, lai tam tiktu pāri. Pa bumbas kontroli man viši ir jautājumi. Latvijas futbolisti no tās bumbas šķirās ļoti ātri. Ja? Kas tas ir? Tā ir treniņa metodika, tā ir mentalitāte vai kas? Nu, ka paspēlē, nu, ir sevišķi šīnī grupā Nācija, kurā komandas vājākas, kur tev bumba atdod. Nu, kāpēc nevar, tā kā, teiksim, tur, nu, paspēlēt ilgāk, sajust to pretini? Kas tas ir? Tā būs vienmēr vai kaut kad tas futbols mainīsies arī? Nu, es domāju, pirmām kārtām man šķiet, ka ir dažādas spēles un dažādi jāspēlē. Ja runājam par Nāciju līgu, es tev 100% piekrītu šeit pretinieku līmenis pilnībā gan atļāv, gan prasīt to, lai mēs spēlētu vairāk ar bumbu. Es domāju, ka lielā problēma, kas mums bija un ir, un mēs vēl meklējam risinājums, ir arī atbilstoši konkrētajās pozīcijās spēlētāji, kuri to prot darīt un kuriem tas patīk, jo, teiksim, futbolā spēlēt arī centrālajā zonā centra pussargu pozīcijā esošie spēlētāji lielā mērā no viņiem ir atkarīgs tas, cik ļoti mēs šo te bumbu pieturam. Otrām kārtām, tas ir tas pats pārliecības jautājums, jo vienā situācijā mēs skatāmies, ir spēlētājs, kamēr tu reāli neej ar viņu divciņā un neņem no viņa bumbu nost, viņš ar bumbu nešķirsies vienkārši tāpat. Un ir cits spēlētājs, kad tikko tu saņem bumbu un tu jau domā, ka tev tūlīt it kā nāks divciņā, tu jau viņu atdod. Un ļoti bieži lielākā
problēma bumbas kontrolē, manuprāt, kas ir. Ir pat nevis individuālā spēlētāja darbība, bet kopējā komandas kustība, tad, kad mūsu ir bumba, ko dar tie spēlētāji. To ir grūti iemācīt. Tas nav vienkārši. Tas nav vienkārši aizsargāties, ir iemācīt daudz vienkāršāk, kad tu saorganizē, pasaki funkcijas, nekā tad, kad tu spēlē bumbu, tev ir ātri mainošās situācijas, tev jāpieņem lēmums, tev jāatrod labākais risinājums. Tas ir sports skolā nav ielikts pamats? Nu, ir dažādi, es negribu vainot kaut... Nē, es negribu, lai tu vaino. Mēs runājam par to Latvijas futbola problēmu. Jā, teiksim, varbūt sports skolas vairāk vajag tā kā vairāk motivēt, kad nu, tad spēlē tā vai šitā vai Es domāju, ka galvenā problēma ir viena. Problēma, kas ir, viņa nav unikāla Latvijā, ir liela starpība, tu gatavo spēlētāju vai komandu. Nu, jā, un visi gatavo komandu, jā? Nu, ne visi, bet daudz nu, gatavo... Nu, basketbolā tā, jā? Daudz gatavo komandas, jo viņus vērtē pašvaldībā iedo prēmiju par komandas rezultātu. Zināmā mērā arī mēs kā federācija kaut kādus reitingus lielajos vecumos sastādām no komandas rezultātu. Gal galā treners. Tu esi pieņemsim jauns ambiciozs treners, vai tu sagaidīsi, ka tava audzēkni paņems nacionālā izlasē un tu pēc tam ar to varēsi lepoties, tu nezini, bet tu šodien var kļūt par čempionu un nākt un teikt, es esmu Latvijas jaunatnes čempions U16 vai U15. Un šajā ziņā es domāju, ka tas ir izaicinājums meklēt balansu starp to, ka mēs reāli gatavojam spēlētājus, kuri ir konkurētspējīgi, jo mēs skārām piemēru jaunajā vecumā, tas pats ir arī nākamajos līmeņos. Vienā gadījumā tu viņam var pateikt. Un pieņemsim viens no mūsu spilgtākajiem momentiem, kas ir mums ir ļoti maz spēlētāji, kas apspēlē pretinieku. Bet par to es gribēju prasīt. Holandē kādreiz, kad es vēl biju mazāks, es izlasīju tādu faktu, ka viņi divatā viens otru apspēlē caurām dienām. Tad tu dabū pārliecību. Ja tu visu laiku viens uz vienu, tu esi uzbrukumais, tas tā ir neinteresanti. Nu, kaut tu uz maziem vārtiņiem. Jā. Tu spēlē, bet tu iegūs 10 reizes vairāk. Nekā tu spēlē tur 5-5. Mm-hmm. Nosacīt. Jā, jā. Un tas tā ir Latvija. Es domāju, ka šajā ziņā mēs esam diezgan būtiski progresējuši. Ja man jāskatās tas, teiksim, mūsu vadošās skolas, kā strādā šodien, šis akcents ir būtiski mainījies. Šobrīd ir daudz, daudz lielāks akcents uz individuālo sagatavotību, jo arī klubi saprot vienu lietu, kad gala rezultātā sagatavot spēlētājs tā ir prece. Tā ir prece, pa kuru var lielāk vai mazāk, bet naudiņu saņemt. Un šobrīd nosacīt, teiksim, tas futbola tirgus, no viņš ir aktīvs, viņš ir stipri aktīvāks nekā jebkurā citā sporta veidā. Un pat Latvijas apstākļos, tu Latvijā spēlējot, vari nopelnīt pietiekam adekvātu samaksu, kur nu vēl, ja tev paņem mazliet kaut kur tālāk uz Poliju, Čehiju un tad tālāk uz priekšu. Tā kā šajā ziņā tā ir bijusi nākotnī. Problēma. Katram spēlētājam nākotnī, nu tālāk. Jā, jā, nu kā tev piemērs, es varu pateikt, tas nav tāds klasisks piemērs, jo, teiksim, nav tā, ka mums ir vienmēr bijis tā, ka jaunatnē mēs visu apspēlējam un pēkšņi pie lielajiem vecumiem vai pieaugušiem mēs zaudējam. Tas nav klasiskais futbola piemērs. Agrāk mūsu rezultāti gan jaunatnē, gan pieaugušos bija stipri līdzīgāk un citreiz pat pieaugušie labāk izskatījās. Šobrīd tā situācija, nu, piemērs mūsu U19 izlases. U19 izlase plāno jaunu izspēles kārtību UEFA un mēs tāpat kā nācija līgi pieaugušiem tur arī plāno. Tur mēs esam B grupā. Ja pieaugušiem otrajā pēc kārtas. Otrajā pēc kārtas. No, ir... Un tad no tās B grupas šķaļi var veidoties nākotnes izlases pēc būtības. Tieši tā, tas ir viens moments, bet atkal tas jautājums ir šobrīd lielais izaicinājums, kas ir futbolam. Kā kvalitatīvāk nodrošināt pārēju no jaunas futbola uz profesionālo. Tas ir visos sporta veidos. Jā, jā bet agrāk, kad mums, teiksim, tie klubu līmenis bija mazliet zemāks, viņiem bija vismaz iespēja šeit Vitslīgas čempionātā spēlēt. Šobrīd ir situācija, kad vēl atceļot leģionāru limitu un atbrīvojot to konkurenci, ko mēs nediskutē, tas ir labs vai slikts lēmums, mēs redzēsim pēc 3, 4, 5 gadiem, kā tas ietekmē. Bet iespēja spēlētājiem jaunajiem izcīnīt savu vietu spēles minūtes Latvijas Vitslīgas čempionātā jau ir pietiekami nu, sarežģīts vadošajās komandās. Ne, to es redzu pēc tā, bet tā ir visa Eiropas problēma. Mēs paskatāmies lielos superklubus, tur Vācijā viss, arī vēl kaut kur viens vācietis, tur viens anglis, viss. Visur vāc tos labākos no visu pasaules. Nu, mēs arī gribam būt turpat. Jā, jā. Nē, bet to... kāpēc, bet mēs jaunos varam dabūt, teiksim, nu, tuvākos tur Ukraiņas, Baltkrievas, Krievas, nu, nosacīt. Cik tas ir reāli? Vai pagaidām neviens netic? Dabūt tu šeit? Jā. Nu, teiksim, tad, ka viņi tur netiek. Krievijas futbolā vispār tik tur nevar labākās komandās. Bet kaut kāda Rīga, Latvija varētu būt labs tāds... Tas ir baigi atkarīgs no tā, ko tas spēlētājs domā, jo ja viņš... Bet viņa pretā ir prece. Jā, bet tani Krievijas līgā viņš nekur netiekot pelna 10 reizes vairāk nekā šeit. Problēma. Un tad viņš sēž un domā, nu, man to vaig, un varbūt viens no 10 izdomās noriskiet dēļ karjeras. Tā kā šeit tas jautājums varbūt pat tiem...
pa mūsu jauniem spēlētājiem ir viennozīmīgi, ka šobrīd materiāls ir daudz kvalitatīvāks, jo, jāsaka atklāt, pēdējos kādos 7 gados mūsu jaunatnes skolas ir sākušas strādāt būtiski labāk. Es to pats uz savu sādzi jūtu, jo es pats jaunatnē strādāju un redzu, kā strādā šobrīd. Cilvēku skaits ir būtiski lielāks skaits, ka tur ir dažādi veidi klubi, ir klubi, kam tas ir biznes, nu nevis biznes modelis, bet jā, jā zināmā mērā viņi nodrošina iespēju vienkārši nodarboties, un ir klubi, kas jau gatavo potenciāli elites jaunatnes spēlētājs, bet gala rezultātā tāpat nacionālās izlases kontekstā viss izšķirs, vai mēs būsim spējīgi sagatavot kvalitatīvu preci ārzemju klubiem. Bet arī izlasē. Es gribu zināt, vai fiziskie testi pastāv tev pašam kā trenerim izlasē, un vai arī klubos ir tādi? Nu, principā notiek klubos vairāk nekā izlasē testi. Mēs izmantojam faktiski funkcionālās testēšanas metodi, ja runā pa U21 izlases, kur man bija arī ziemas nometnes, kas ir selekcijas, tur mēs testējām kompleksu. Bija ātruma testi, ātruma izturības testi, spēka testi. Ir tie, jā. Jā, bet nacionālās izlases kontekstā, kur mēs 7 dienās spēlējam 3 spēles, to mēs nedarām. Vienīgais, ko mēs izmantojam, ir šo te ātrumspēku testu ar lecienu platformu. Kādā formā viņš ir? Tā kā jau es teicu, tātad lecienu platformas tests, kad viņiem ātrumspēku īpašīs, mēs redzam, mums ir uzkrājās informācija, kāds viņa labākais rezultāts. Mēs redzam, jā, ar ko un viņš atbrauc. Viņš ir tagad, jā. Ja kāds viņš ir tagad, kāds viņš ir pēc spēles, starp spēlēm, kā viņš ir uzspējis atjaunot. Tā ir laba informācija. Tā ir viena lieta. Protams, mēs izmantojam fiziskās aktivitātes monitoringu, tas ir GPS uzraudzība. Pie tam mēs tur, kur tas ir iespējams, apmainamies ar klubiem arī ar informāciju, ka viņi atsūta informāciju no treniņu procesa un no spēlēm, ko izlases spēlētājs ir paveicis klubā, un mēs savukārt viņiem sūtām. Tā informācija pietiekam liela. Jā, informācijas apjoms, nu, izlasē tas ir ļoti būtiski, jo tev ir ļoti īsts laiks, lai pieņemtu lēmumu. Protams, vienmēr pamatlēmums ir vizuālais. Bet blakus tam iet konkrēts izvērtējums par spēlētāju funkcionālo stāvokli, par viņa arī spēles statistiskajiem rādītājiem. Tā kā bilde tev pa visiem spēlētājiem ir? Jā, jā, jā. Teiksim, nu cik tu pats esi apmierināts ar to spēlētāju kontingentu, kas tev šobrīd ir? Nu tā, paņemot vēsturiski kaut vai. Tā spēlētāja kontingents ir, varbūt iedot to grupu, ir tās piektā groza cienīgs, vai viņi tomēr var pakāpties, vai pēc tās spējām viņi tomēr spēlētāji uz 4. grozu? Es teikšu pēc tā, līmeņa, jā, tāds, pēc saustās. Es domāju tā, ja runā par groziem, tad grozus veido faktiski rezultāti, un mums var patikt. Ne, es domāju, tā bišķi tāda sava interpretācija. Ja runā par interpretāciju, man pārliecība ir viennozīmīga, kad uz doto brīdi mums ir spēlētāji, ar kuriem mēs varam sākt pakāpeniski kāpties uz augšu. Ja, piemēram, Baltkrievija 4. Grozā ir, ja? Tiksim, nu labi, Albānija tikus, ja? Nu tādas komandas jau 4. Grozi ir. Nu, ir dažāds, ir Slovenija, Luksemburga, ja, nu, Grūzija. Nu, tie ir mūsu līmeņi. Nu, Grūzija kādreiz. Nu, labi, Grūzija un Latvija nevarēja padomu laikā Armēnija 5. grozi. Nu, vispār, ir kaut kāds līmenis, ka mēs uz 4. grozi varam vismaz kaut kā… Vai tas ir cik gadi, cik gadi būs jāgaida? Es domāju, ka šobrīd 5. grozi ir tas, kas reāli mūsu. Mēs esam 5. grozi pašā apakšā, vēl nav jāizmirst. Jā, jā, jā. Mēs neesam augšā. Tas arī fakts, jā. Tā kā, aiz lejšiem un igauņiem. Lai pakāptos, es domāju, šobrīd mūsu uzdevums ir šo te tuvāko 2 gadu laiku ar sportiskiem rezultātiem panāk to, ka mēs esam tūlu tam ceturtajam grozam reāli pēc rezultātiem, ka mēs esam tā 5. groza augšā. Tas būtu pirmais solis. To nevar nekādīgi citādāk dabūt, ka kādu no tiem, kas ir augstāk apspēlēt. No, tur citu variantu nav. Jums jau tā sistēma ir labi sakārtot, ka ja tu spēlē, tad tu audzi. Ja? Jā, jā. Ja tu zaudi, tad tu krīt. Jā, jā, jā. Un tādā ziņā, es teikšu tā, ir spēlētāji noteikti šobrīd, ar kuriem turpinot strādāt, mums ir potenciāls pakāpties augstāk. Tu pats tici, ja? Nu, Valdi, zini, kā ir? Nē, es vienkārši gribu paprasīt. Jā, es tev atbildēšu. Janvārī, kad man piedāvāja vadīt izlases, es biju federācijas sporta direktors. Un es no sporta direktora krēsla, kurā bija daudz laba darba izdarīts un ar labiem rezultātiem es strādāju, es apsēdos elektriskajā krēslā, nacionālā izlases. Tas ir zināms. Tas un, ir elektriskajā. Ja man nebūtu ticība, ka tur ir spēlētāji, kurus es zinu, ar kuriem es esmu strādājis un redzējums, kā mēs ar viņiem varam sasniegt rezultātu, es atalgojumu ziņā, mans atalgojums neatšķirās no tā, kā sporta direktoram un kā šobrīd nu, skaidrs, ka pa naudu negaidu. Jā, līdz ar to skaidrs, ka man ir ticība. Ja man tās ticības nebūtu, es to nebūtu darījis. Un šajā ziņā es domāju, ka mums ir potenciāls uzlabot rezultātus, un es domāju, arī spēlētājiem ir potenciāls pakāpties mazliet augstāk savās karjerās atsevišķi. Tā, nu labi, iesim G grupu mūsē, jo nu, pirmais jāsasit Gibraltārs. Ja? Nu, varbūt pakomentē, varbūt Gibraltāra iespējas
cik, nu, kā, cik mēs varam punktus dabūt no Gibraltāra? Nē, nu, es domāju, ka mūsu gadījumā šī brīža jau situācijā pret Gibraltāru mums vajadzīgi 6 punkti, lai 6 mēs punkti, vispār jā. Kaut kur kāptu augšā, protams. Teiksim, kāds varētu būt problēmas ar Gibraltāru spēlē? Problēmas tās pašas, kas vienmēr. Tad tanī brīdī, kad tu esi ar bumbu, ir svarīgi tas, ko mēs izdarījām Andorā. Svarīgi ir panākt, lai Gibraltāram nebūtu variantu vispār nekādai pretspēlē ar pressingu, ar agresīvu darbību, tiklīdz mēs pazaudējam bumbu uzreiz, ņemam viņu nost. Ar to, ka mums ir variācijas uzbrukumā, ka mums nav viens variants uz uzbrucēju, ka viņam ir jāapspēlē 4 spēlētāji, bet ka mums ir gan piespēles no mālas, ka mums ir tālsitien, ka mums ir standarti. Šajā ziņā mums ir, manuprāt, tam posmam jābūt jau pāri. Tas, ka mums nebūs vienkārši spēlēt ar pirmo numuru ar jebkuru, īpaši, ja tu neiesi tādus vārdus. Bet pieredze tagad ir bišķiņ. Pieredze ir stipri liela. Bišķiņ, un es domāju, ka šobrīd arī pārliecības ziņā mēs esam ieguši, ka mēs redzam, ka arī tani pašā Tas uzvars arī iedeva bišķiņ. Jā, Čaļiem acis arī savādāk. Nu, ģērb tu redzi pēc uzvaras, kā ir? Vai tomēr viss pēc uzvaras pret Andoru viena lieta, ko Džeki pateica, beidzot ir atnācis laiks, ka mēs varam attaisīt durvis un arī pabļaut bišķiņ papriecāties. Nepārspīlējot, jo mēs neesam vinnējuši neko super top, bet mēs tik sen nebijām jau vinnējuši reizi gadā vinnējot tur. Kad ir arī to uzvaru vismaz tur uz pusstundu vai stundu jāizbauda. Šajā ziņā viennozīmīgi pret Gibraltāru mūsu uzdevums ir 6 punkti un zinām pieredze ir iekrāta un es domāju, ka tas mums nāks par labu, bet tas, ka vēl joprojām tas jautājums nav atrisināts ar to, ka mēs ļoti pārliecinoši spēlēt kā pirmais numurs katrā spēlē un vienmēr ar lielu stabilitāti, viennozīmīgi tas ir izaicinājums. Ok, M. Melkalna. Man liekas, ka tu to komandu arī, nu, Latvija pazīst viņu. Nu, varbūt, ko te var gaidīt no Melnkalnas? Es domāju, ka Melnkalnas gadījumā tā arī pēc spēku samēriem un pēc groziem ir tuvākā komanda, kur mēs varam pretendēt kaut uz uzvaru. Varbūt, uz uzvaru. Pat vienu uzvaru, jā. Es tā domāju, ka vienā no divām spēlēm tas varētu būt mūsu mērķis noteikt. Viņiem skaidrs, ka ir atsevišķi spēlētāji, kas spēlē jau tādos top klubos, bet kopumā pārsvarā spēlētāji spēlē tādās vidusmēra komandās. Un es domāju, ka mūsu gadījumā tas ir reāli mūsu tuvākais pretinieks, no kuriem mums būtu jāņem punkti. Plusi, mīnus Melnkalnē kādā zi, kur varbūt, teiksim, uz ko var paraut presings iet cauri viņiem? Nu, pirmkārt, ar Gibraltāru noteikti jāpresē, jā. Bet ar Melnkalnu. Nu, skaidrs, ka tur būs atkarīgs no konkrētās situācijas tanī brīdī ar spēlētājiem viņiem un no mūsu stratēģijas, bet kopumā noteikti tādā spēlē kā pret Melnkalnu mums ir jābūt spējīgiem spēlēt ļoti agresīvu spēli. Vispār, mums, ja mēs gribam uz kaut ko pretendēt, mums šajā ziņā arī tad, ja mēs spēlējam kā otrais numurs, nekas slikts tur nav, ja mēs spēlējam gudru aktīvu spēli. Otrais numurs tas nenozīmē sēdēt pie saviem vārtiem un visu bumbas ārā. Otrais numurs ir citreiz pretinieks ir vairāk bumbu, bet tu esi laukuma vidusdaļā, tu spēj presingu atņemt bumbu, uztaisīt ātras pārējas uzbrukumā un cits gols no tā. Tas arī ir moments, jo tas, ko mēs centāmies darīt, arī jau šobrīd skaidrs, ka Nācija līga šī ziņā bija ļoti pateicīgs, lai mēs zināms spēles elements atstrādāt presings. Mēs zaudējam to spēli ar Maltu, bet mēs pēdējo 5 gadu laikā parādījām augstāko presingu rādītāju pārliecinoši. Mēs visu spēli presingojām viņus, visu laiku neļāvām viņiem izspēlēt no vārtiem, bijām agresīvi. Jā, tas prasa citreiz risku vai nogurumu tā tālāk, bet citreiz tu nevar neko citu izdarīt, kā tev jāmaina zināmā mērā mentalitāte. Un tas bija tas, ko mēs mēģinājām šajā Nācija līgā darīt. Labi, no Norvēģija, ko tu domā, Holandam liks klāt cilvēki, lai iet? Es domāju, ka Norvēģija spēlē pret Norvēģiju, tas būs mūsu lielākais izaicinājums, jo tieši uzbrukuma grupā viņiem ir visspilgtākie spēlētāji. Jā, viņiem ir baigi uzbrukumi. Tas, kas viņiem varbūt, protams, ir tāds, ar ko mēs varētu rēķināties, ka viņi ir diezgan organizēta komanda, kurai ir zināmas savas iespēlētas schēmas. Kaut gan tas tagad var mainīties, jo viņi ir pamainījuši treneri. Tagad decembrī viņiem ir Lars Lagerbachs aizgāja prom un ir jauns treneris. Tā kā skatīsimies, kādas izmaiņas būs jaunā trenera vadībā. Bet principā Norvēģu gadījumā, es domāju, diezgan izšķirošs moments būs tas, cik kvalitatīvi mēs ar viņiem nevar. Jā, cik mēs kvalitatīvi ar viņiem nospēlēsim tieši aizsardzībā pret viņu uzbrukumu. Tur jau to Holands jau tur. Visi tie centrējumi tiek trīs tādas, 50 uz 50, jā. Bet cik arī tur, es teikšu, ka faktiski tādās spēlēs ļoti būtisks spēles sākums. Tāpat kā mēs runājam par spēli pret Gibraltāru arī Norvēģi. Jūs reiķi jāiesit pirmais gols vai kaut kas. Ja mēs iesitam, mēs gūstam pārliecību un vispār ir super, bet pat ja mēs neielaižam pirmais puslaiks beidzās 0-0, tas kalpo mums par labu, jo katrs nākamais moments pretuzbrukums, mēs jūtamies komfortablāk un pretinieks sāk nervozēt, jo viņi saprot, ka viņi ir favorīti. Viņiem jāsit uzreiz. Viņiem jāsit iekšā un šajā ziņā
viennozīmīgi viņiem ir līderi, viņiem ir spēcīga uzbrukuma grupa. Un, tāpat laikā jāsaka, bet skatītāji un visi, es domāju, ka uz to laiku jau būs, ka, es domāju, visi te Holandu gribēs redzēt. Noteikti. Tā ir viena lieta, un otra lieta, ka es domāju, ka arī priekš mūsu Latvijas spēlētājiem, kā es saku, to Norvēģijas izlase, viņi skauto visu Angliju. Nu, ja tu tur vari tādā spēlē, jo tas, ko es vienmēr saku Džekiem, Džeki, ja mēs no kāda dabunam 0-3, baigi sarežģīt, ka kādu no jums ievēros. Ja mēs ar viņiem spēlējam kā līdzīgs ar līdzīgu, tad kāds var paskatīties, atbraucot un skatīties kādu Norvēģi, viņš var paskatīties, re, kur mums centra aizsargs tiem latviešiem, tā ir tā nekas, pavērosim, ko viņš var. Tā kā tas, manuprāt, no šī viedokļa, šī grupa ir labi. Ja skatās spēcīgiem pretiniekiem, Turcija, arī diezgan liels pārmaiņas Turcijai notikušas komandā, ja? Nu, arī jauni daudz talanti. Nu, es domāju, tā viss trijotne, Nīderlanda, Turcija, Norvēģija, man liekas, ka tie sitīsies pa to ceļzīmi. Nu, es nedomāju, ka Nīderlanda ir baigais favorīts, jo viņiem ir, viņi arī šitā staigā. Nu, tad viņi ir labi spēlēt, atkal slikti, nevar saprast. Stabilitāte viņiem pietrūks, bet es gribu teikt, ka viņiem šobrīd ir ļoti laba paaudze. Mēs ar viņiem spēlējam U21 arī grupā, kur De Jongs vēl spēlē, un es domāju, ka šobrīd viņi manuprāt, ir pārvarējuši šo krīzi, kas ir, viņi bija. Tas, ka varbūt vēl viņi nav apliecinājuši, ka tā ir tiešām top komanda, bet es domāju, ka šajā grupā tomēr Nīderlanda būs favorīta. Jā, pēdējā laikā viņiem stabilitātes pietrūk, bet tie tomēr skatās arī uz Turciju un Norvēģiju. Viņiem arī nav šobrīd tas tāds, ka viņi ir no tā otrā, trešā groza tās komandas, nu, kuras arī stabili startē. Turki nācija līga ļoti neveiksmīgi nospēlē. Viņi izlidojas C grupu no B grupas. Jā, Turkiem tur baigi nepaveicās. Jā, Norvēģi jau cik gadus viņiem grūti kvalificēties, bet nu labi, viņi tagad arī caur iepriekšējo nāciju līgu play-offā spēlēja, zaudēja serbiem. Viņiem šobrīd ir spilgti spēlētāji jaunie norvēģiem. Turkiem tā arī paaudžu maiņa ir pabeigusies, un viņi zināmā mērā, nu, noteikti priekš tādas komandas kā Latvija ļoti nopietni pretinieki, bet manuprāt, Holanda šajā trīniekā ir favorīti. Nu, kam ir jānotiek, tavuprāt, lai Latvija vada ieņemt otro vietu? Jo te bija daudz arī pēc izlozes teikuši, a, kāpēc nestādīt uzdevumu kvalificēties? Un katreiz iet ar tādu uzvaru, nu, mēs šito uzvarēsim. Un čaļiem jau dod to pārliecību. Kam jānotiek, lai jūs varētu būt otrie mēs? Visi ir diezgan vienkārši. Mums ir jāpaspēlē Turcija, Norvēģija un Melkalna. Jā, bet tur jau var zin, ka tā putnē, nes tik saku. Jā. Nu, zin kā, man izskats, ka ir jābūt ambicioziem ar mēķiem, bet realistiskiem. Jo, ja nu, mēs uzstādām mēķus, kas... Ne, runāt to nevajag, bet pateikt, nu, kad... Es jau zinu, ka tev pēc tam, ka tu pateiks... Man paprasīs, tev... jā. Nē, es teikšu tā. Es domāju, ka mums jāsāk ar to, ka mēs esam spējīgi pirmajā etapā, kaut to pašu Norvēģi un Melnkalni ņem punktus. Un tādī brīdī, ka mēs fiziski tos laukumu būsim parādījuši, un tad nākamreiz skatoties uz to grupu, mēs varam par kaut ko tādu runāt. Šobrīd mums, es domāju, būs izaicinājumi ļoti daudz. Pirmais, martā un septembrī mums būs trīs oficiālās spēles vienā logā 7 dienās, kas nekad nav bijis tā, nekad. Nu, tas ir tas, ko es saku, fiziskā sagatavot. Jā, un te ir starpība, ja šobrīd nācija līgā mums pirmā bija draudzības spēle, kur tu varēji norotēt sastāvu un izlikt nu, nosacīti spēlētājus, kas... Bet tā uzvar palīdzēja? Jā. Viņa palīdzēja, bet tu var tā kā sameklēt balansu. Tu kādu var sastāvu spēlētāju izlaist kaut kur otro numuru, jo līmenis, pēc tam tu spēlē ar Andoru vai to pašām fēram, tā ir liela starpība, vai spēlēt ar Nīderlandu vai ar Andoru. Citi ātrumi. Absolūti. Un šajā ziņā tas noteikti būs mums izaicinājums. Lai gan, kas ir plus no šī te rudens posma, ka mums ir vairākas pozīcijas, kas iezīmējās. Mums nav tādu spilgtu līderu un ļoti spilgtu spēlētāju daudz, bet mums ir atsevišķās pozīcijās spēlētāji, ka principā viņi ir diezgan līdzvērtīgi. Nomainot vienu pret otru, skaidrs, ka pret šī līmeņa pretiniekiem, kas mums bija, ļoti liela starpība mēs nejūtām. Tas nozīmē, ka mums ir kādas 5 pozīcijas, kurās mēs iespējams varēsim mazliet vairāk rotēt sastāvu un meklēt variantus svaigākam fiziski spēlētājiem sastāvā, jo tas būs diezgan izšķirošs šajās te spēlēs. Nu ko, paldies, Daini, ka tu iedevi tā iezīmēji, jo godīgi sakot, nu, man patīk šī grupa no daudziem viedokļiem, visur ir vārdi, jā, visur ir interesi, nav tādas, nu, tās, man nepatīk tās bijušās Padomu Republikas, kas spēlē naudas ziņā.
kaut kas vairāk no tās izlozes kaut kas federācijai vairāk būs vai nē? Principā ir no, jo teicu, jo tu Anglija vienā grupā esi, tad tur baigais nauda. Tagad tā sistēma ir pamainījusies, tagad, kad centralizētās tiesības. Es negribu detaļās pateikt, es nezinu, jāsaka godīgi, varbūt, ka maza nianse kaut kāda ir, deļ Holandas, piemēram, kas ir viena no pirktākajām televīzijas translāciju komandā, bet kopumā ņemot vērā, ka agrāk nebija centralizētās televīzijas tiesības, tad saņemot tādu Holandu, tev bija tas lielā nauda atnāca. Šobrīd tas ir izlīdzināts, ir centralizētās tiesības, kas pieder UEFA un ir konkrēti viens un tas pats gandrīz maksājums katru gadu neatkarīgi no pretinieka, bet iespējams, ka kaut kāds bonus ir. No sportiskā viedokļa man arī šī grupa patīk, es domāju, ka te daudz izaicinājumu priekš spēlētājiem, priekš treneriem, priekš komandas. Man noteikti šī grupa, šādā te grupā patīk vairāk strādāt nekā tajā, Nē, nu, kurā es, mēs bijām iepriekš. Man arī patīk, tāpēc, ka nu, ir vismaz, ja ne tas, tad kaut kas, ja? Jā, tā vismaz jā. Spēle ir interesanta. Jā, jā. Nu, a tu pa savu krēslu, es droši, ka tu noturēsies. Kā tu jūties pats vēl? Neviens treners nevienā mirklī par savu krēslu nevar būt drošs. Bet jebkurš treners, kurš strādā un domā par savu krēslu, viņam ir grūti strādāt. Es varu pateikt vienkārši, es esmu ļoti mierīgs. Es saprotu, ka trenera darbs ir tāds, ka kaut kādā brīdī tavs krēsls var sašūpoties, un ja tu par to sēdi un domā, tu labāk no tā nestrādā. Tāpēc es vienmēr mierīgi rieģēju uz sabiedrības viedokli, es saprotu. Es arī pārdzīvoju, ja rastargojos, nesašauju visus mērķus. Vienmēr, jā. Jā, es pārdzīvoju un es citreiz arī kaut ko nolamājos. Es izslēdzu ārā. Jā, un tāpēc, ja man jāsaka, kā tu reaģēji uz to, ka tur tevi tur pakritizēja. Nu, es normāli reaģēju, ja ir labs rezultāts, tevi lielīgs, ja nebūs labs rezultāts, tevi lamās. Tāds ir tavs darbs, tāda ir tava profesija. Tad tu esi gatavs visādiem papērsieniem. Es varu pateikt tā, ka es no savas puses strādāju pārliecību, kad vēl divi gadi priekšā un vienmēr strādāšu, un tanī brīdī, kad būs cits lēmums, nu, tu taču nevar viņu ietekmēt. Tu vari tikai pēc labākās sirdsapziņas darīt savu darbu, kas tev arī jādara, un koncentrēties tam vispār dzīvē. Mans kredo ir koncentrēties tam, ko tu vari pamainīt. Un nepievērs uzmanību tam, ko tu nekādu nevar pamainīt. Nu, man pēdējais jautājums ir skatītāji arī daudz prasīja, lai jūs uzdod. Vai būs kādreiz iespēja tiem taviem noraidītiem spēlētājiem, kurus tu neiet, vai ir kaut kāda izredze viņiem tikt tajā izlasē? Varbūt Aļona var pazvanīt, paprasīt vai kaut kā tā. Nē, nu, es ar humoru to uzmanīju. Nē, bet es arī normāli to paskaidrošu. Ja man nebūtu mērķis, lai kāds no puišiem šiem te atgriežas izlasē, es taču vienkārši pirmajā preses konferencē pateikt, čaļi, šo te spēlētāji nebūs. Ir jāsaprot, ka katra situācija ir dažāda. Vēlreiz atkārtojos, tiešām tas nav tā, ka es saprotu, ka tanī brīdī, kad viņi bija U21 izlasē un es viņus atskaitīju, tie bija jauni puišaļi, kas nesaprata vispār neko un dzīvi. Jā, visi jau atcerās domā, ka viss turpinās. Visi beidzies, ja? Absolūti. Nākamais stāsts, protams, ir no tā, ka ir kaut kādas lietas, ko es gaidu no spēlētāja, komandā, kolektīvā un attiecībās, uzvedībā. Un tas, ka mēs runājam, tas, ka es uz šiem te jautājumu atbildu, mans redzējums ir vienkārši. Ja kāds no viņiem es jutīšu, ka viņš var šobrīd dot labumu komandai, tas nenozīmē, ka viņš ir labs vai slikts spēlētājs, es vēlreiz pateikšu. Ir taču komandas sporta spēle, kurā ir ļoti daudz faktoru. Un nav tā, ka vienkārši vienmēr 11 kāda vērtējumā labākie spēlētāji jāsaliek uz laukumu un tā komanda noteikti uzvarēs. Un tā domā skatītāji. Tā domā bieži. Viņi nekad nav trenerā ādā bieži. Jā, bet arī spēlētāja ādā. Tu pats zini, kā ir tani top līmenī. Tur citreiz uzliekot vienu spēlētāju ķīmiju ir viena, uzliekot citu ķīmiju pavisam citu. Augstā līmenī, man liekas, tas ir vienalga. Nu, varbūt. Ļoti augstā līmenī. Es zinu, ka mēs PSRS izlases salasījāmies. Mēs bijām pilnīgi dažādi visi. Varbūt. Mums nācās pierīvēties katram. Nevis tev jārīvē man būt, bet mums pašiem bija pierīvēties. Un šajā te ziņā, zini kā, te vēl tas moments ir tāds, ka mana pārliecība, ka kamēr mums nav tiešām ļoti augsts līmeņa spēlētāji, mums ir iespēja vienīgā uzvarēt ar labu komandu, ar labu kolektīvu, ar labu spēles organizāciju, ar kārtību. Es neapšaubu, pirmām kārtām man patīk tas, ka cilvēki, tie paši futbolisti, viņi grib būt izlasē, man tas priecē. Tas ir būtiski, tas ir es to novērtēju. Otrs noteikti pat nākamā gada kontekstā, pat varbūt pirmās nometnes kontekstā var parādīties kāds no uzvārdiem viennozīmīgi. Tie, kurus es redzēšu, ka viņi var palīdzēt. Un šajā ziņā bez liekuļošanas. Varianti ir,
Bet nav fakts, ka kāds vienkārši, jo noteik, kas nenotiks no tā, ka man kāds to jautās vai kāds prasīs, no tā nekas nemainīsies. Tikai tad, ja mēs savā treneru kolektīvā redzēsim, ka šobrīd šis te spēlētājs mums var palīdzēt sasniegt rezultātu, viņš normāli iekļausies komandā un mēs spēsim izmantot visas viņa spēcīgās puses un viņš viņu spēs parādīt, ejam uz priekšu. Es zinu pēc savas pieredzes, es 3 gadus arī gaidīju, ka man Gomesks izsauks un es gaidīju un es gribēju pierādīt un kamēr pierādīs. Tāpēc, ka tev ir arī tam spēlētājiem, nu, jājūt līdz, ja viņš parāda to, nu, tev ir jāiedot viņam. Jā. Es tev piekrītu un šajā ziņā man patīk, ka nav vienaldzība. Daudziem patīk vārds vektors. Es viņu netīšām izmantoju un beigās tas viss aizgājis. Tagad saprotu, ka priekš publikas viņu vajag biežāk izmantot, lai cilvēkiem ir prieks kaut kāds arī, nu, taču pa kaut ko jārunā šajā sarežģītajā laikā un jāiepriecē. Es vēlreiz saku, es domāju, ka jebkurā gadījumā, ja mēs gribam sasniegt rezultātu, mums ir jābūt spēcīgai komandai ar spēcīgiem spēlētājiem, kuri ir gatavi atdot sevi tai spēcīgai komandai. Paldies, Daini! Paldies jums, ka jūs skatījāties un klausījāties. Un jau tuvākā laikā būs mums watching party ar Edmundu Novicki par Čempionu līgas pēdējām spēlēm. Uz redzēšanos! Vislabāk!